Čau, esam 333 strasē un pie mums šodien ciemojas Dinamo Riga ģenerāla menedžeris Edgars Buncis. Čau, sveiks. Sveiks. Principā tu esi tāds tā kā, pagaidām nezināmais, priekš daudziem Dinamo Riga faniem, kuri varbūt netik tieši, cieši seko līdzi hokejā notiekošajiem. Tu esi tā kā tāda jauna zvaigzne pie Latvijas hokeja debesīm. Varbūt tu vari īsumā par sevi pastāstīt par background ar hokeju, jo tevis tā kā nebija un tagad ir Edgars, un tu esi gan čempī, gan tu esi padomas priekšsēdētāja vietnieks, gan ģenerāla menedžeris, un viss šogad notiek. Varbūt tu vari pāris vārdos par sevi pateikt, kad, kad tu vispār satikies ar hokeju, un kāda tava saistība ir, un kā tu nonāci pie mums? Man jāsaka, laikam zvaigzni vēl neesmu, bet cenšos darīt to, ko varbūt saprotu un redzu un izprotu no savas skatu punktu skatoties. Un, ja runājam par mani, tad man jāsaka, ka hokeja laikam sevi atceros kā līdzjūtēju ļoti sen, vēl pats sportojot, būdams smaļotājs. Un pats sāku hokeju spēlēt, tā kā man bija 25 gadi. Bišķiņ vēl. Un, jā, nedaudz vēl. Līdz ar to tad hokeja panākumi īpaši lielu nav, tikai tik daudz, cik amatieros. Un vēl ar vienu spēlēju amatieros, bet tāda ciešāka saskara noteikti parādījās 2001. Gadā, kad dēls sāka spēlēt. Un pēc tam jau 2005. Gadā, kad saņēma piedāvājumu kļūt par Arēnu Rīga direktoru un sākam gatavoties 2006. Gada pasaules hokeja čempionātam. Jāatdzīst, ciešāka saikne man ir kopš jaunās federācijas vadības maiņas. Nu jau, manuprāt, 5 gadi apakaļ, kad Aigars Kaulīts kļuva par federācijas prezidentu, Viestus Kozjovs kā ģenerālsekretārs, un es tajā brīdī kļuvu par sporta direktors federācijā. Un vairākus gadus līdzdarbojos ar izlases, līdzdarbojos hokeja saimniecībā gan bērnu jaunatnes čempionātā, gan virslīgā, gan, protams, arī visās izlasēs kopumā. Un pakāpniski, kā saka, hokejs nav tā garām ejot. Hokeju tie cilvēki, kas saskarās ar hokeju, hokejs to pārņem un iesūta sevī pilnībā. Un līdz ar to patreiz arī tā ir sanācis, ka esmu pilnībā iegrimis hokeja lietās. Jau, kā tu minēji, pasaules čempionāts ir aizvadīts un tagad aktīvi gatavojamies KHL sezonai. Un izstāst, ka sanāk, vai ne? Tāpēc, kad čempī mūs iemeta tādā nestandarta situācijā un jūs lieliski tik atgalāt, manuprāt, nu? Jāatdzīst, ka tiešām 100 dienās uzorganizēt šādu čempionātu šādos apstākļos, tas bija liels izaicinājums un nebēs viens. Protams, ka visa komanda nostrādāja ļoti augstā līmenī un esam saņēmuši tikai pateicības vārdus un labas vārdus par aizvadīto čempionātu. Jāatdzīst, ka tā bija unikāla pieredze ne tikai man, bet visai komandai. Un kā mēs smējamies, es ļoti ceru, ka šādos apstākļos čempionāts vairs nekad nenotiks. Tieši tā. Varbūt tā ir sakritība, bet arī ar tavu ierašanos Dinamo. Ir notikušas ļoti daudz, es domāju, fundamentālas izmaiņas un arī tas rezultāts, kas ir pat laban jau sagatavošanā sezonas laikā. Mūsu sekotājiem gan Facebookā, gan Instagramā varētu būt tāds visai liels pārsteigums. Pretstatā pēdējām divām, trijām sezonām, kas bija līdz šim, neprognozēsim vēl mūsu sniegumu regulārajā čempionātā, jo tur ir bijušas dažādas teorijas par to, kad agrāk bija dzelzceļkaus, kad mēs tur vinējām, tad sezona ir sūdīga un otrādāk. Bet mums ir arī jauns sadarbības partneris, Auto Brava, mums ir jaunas mašīnas un konkrētā ir tavējā, ar kur tu tad brauksi, tas ir Cupra Formentors, nejaukt ar Seatu. Cupra ir tad izveidojies kā jauns zīmols, atdalījies, sportiskas mašīnas, spāņu gars, spānīga no hokeja baigi tālu, bet patiesībā, ka tur viņi izbrauks, tu sapratīsi, ka tas ir ļoti tuvu tam, ko čaļi dar uz laukuma. Nenormāla jauda, ļoti liels resurss un iespējas. Vai tu esi kaut ko dzirdējis par Cupram vispārībā? Nē, kopumā nē. Jāatdzīst, ka neesmu sekojis arī sporta mašīnu attīstībai kopumā, jo pats tāds vairāk komforta braucējs. Bet jāatdzīst, ka tas, ko es redzu, tas, protams, iedvesmo un nedaudz arī baida no tā viedokļa, kad ikdienā braucot ar sportisku mašīnu, protams, kad vienmēr gribas to kāju nedaudz vairāk uzspiest un redzēsim, kā ies. Nu, šis ir ļoti interesants aparāts, manuprāt. Viņš ir paredzēts jauniem cilvēkiem, tādi kādi esam mēs. Viņš skaitās, nu, tas nav premium auto, bet tas ir tā kā solis uz turien ejot. Viņi ir super sportiski, viņi ir 310 zirgspēki, viņi ir 2 litru, 2 turbīnu motors,
septiņu pārnesumu automātiskā DSG kārba, kas ir visai Volkswagen grupai. Viņai ir visi četri riteņu piedziņa iespējama, tā kā tu kādreiz var iebraukt arī tur pļavās ievē puķis elsīt vai, nezinu, pie kādas halles, kur vēl nav tik labs ceļš kā pie arēnas, piebraukt. Aizmugurē var ielikt baulu, var ielikt salonā nojas un, principā, normāli braukt uz treniņiem. Ideāli. Es domāju, pienācis laiks tavam pirmajam braucienam. Sarunājuši, pamēģināsim. Tagad laiks izbraukt. Jā, aiziet. Es pāris dienas šito jau braucu, tu jau zini starts stops un otra poga. Režīma maiņa. Sporta režīma maiņa. Mums jau ir iesaistīts sporta režīms. Vēl ir Kupras režīms, kas ir principā bišiņ tas pats sporta vēl piegriezts. Un viņam salonā ir automātiski tāda sportiska skaņa. Bet kas ir forši, kad nevis tā kā ārērtas troksnis, bet tikai tev, lai radītu vairāk tādu sportisku sajūtu, bet tu nevienam citam cilvēkam pilsētā netraucā, jo šī nu, tomēr ir pilsētas mašīna. Braucam, pa ceļam parunāsim par Super. To, kā brauc ikdienā tu, ar Bāžu. Ko tu brauc. Starp citu šodien tu atbrauc ar moci, bet kad tu nebrauc ar moci, tu pārvietojies ar? Ģimenes auto ir BMW un pārsvarā BMW. Nu, jā, salīdzinoši jā, ar, kā saka, rezervas jaudu, ar komfortu un rezervas jaudu. Šeit jauda pietiek, te ir 310 zirgi. 2 litra motors. Grandiozi. Atlītās redzēsim. Mums operators aizmugurē. Slīdēs pa beņķiem. Mēs viņu piesējam. Jācer, ka slīk duši nebūs. Vienīgais, redzi, šito mašīnu ir tā, ka nu, tā jauda ir liela, un viņa ir, kā jau spānis, ir uztaisījis to mašīnu tādu, ka tev gribas ar iemīt. Mm. Ir jābūt veselējam saprātam, lai tu nebūtu tāds sodu punktu kolekcionārs. Jo, man liekas, baigi vienkārši. Es braucu līdz trasē, tāds no autobravas. Nu, līdz tam 70, tu, principā, pat nepamaini. Mm. Jau ir, un jāmāk tā kā sev kontrolēt. Bet, nu, mašīna jaudīga, komanda jūs esat jaudīgi savākuši šogad? Jā, es domāju, ka vismaz starp sezonā mēs esam palielinājuši intrigu, un ne tikai Latvijā, bet arī KHL-ā ir dzirdēts arī no citām komandām, kad ar mums sāk rēķināties, un tas ir tiešām liels prieks. Un, protams, kad pirmās spēles parādīs to īsto komandas raksturu, bet prieks ir par to, ka priekšā vēl ir vasaras sagatavošanās posms. Šogad izdosies un ir izdevies saplānot gandrīz 3 nedēļu nometni. Es domāju, ka pirmkārt tas būs ļoti vērtīgi priekš komandas saliedēšanās un arī priekš sagatavošanās sezonai. Un kā tev liekas, teiksim, tu piebrauc tādu pilnu, Kupras ir ļoti maz, tas ir zīmols, kas ir patstāvīgi no Seat atdalījies pirms 2 gadiem un neviens tās mašīnas nepazīst. Narastīju, ka tu brauc pilsētu. Visi pievērš uzmanību rīktīgi, pie tam gan tie, kas brauc ar kaut kādu parastu tautas mašīnu, gan tie, kas brauc ar kaut kādu prīmiju, un viņi skatās, nu jau nesaprot, tas logotips vēl tā kā nav atpazīstams. Un viņi saprot tik daudz, ka tas ir kaut kas sportisks. No aizmugures īpaši skatoties, viņš tiek salīdzināts arī ar Lamborghini Urus, tā kā tautas versija. Un kā ir ar mums? Nu, pagājušā sezona mēs visi zinām, kāda bija, un nav ko tur arī slēpt. Laikam visu laiku sliktākā sezona. Tieši tā. Bet kā tu pieminēji, mēs esam šogad starpsezonā jau super aktīvi. Mums ir ļoti skaļš vārds trenerim. Jūs esat nokomplektējuši visu sastāvu. Pagājušajā gadu šajā laikā, man liekas, mums pat treneri nebija. Nu, vai kā nav patās. Tam, un kā ir, kad viņi uz mums skatās un tā kā tomēr nu, nebaidās, bet saprot, ka šitien kaut kas būs? Es domāju, ka jā, un es domāju, tie uzvārdi arī paši par sevi ir daudz tādi jauni puiši, kas sevi grib apliecināt, kas ir varbūt daži paspēlējuši KHL-ā, dažiem KHL sezona būs pirmā, un es domāju, ka tā kvalitāte, spēlētāja kvalitāte ir pietiekama augsta, lai mēs cīnītos par augstām vietām, un būtiskākais jau šobrīd būs tieši tas moments, lai sakārtotu visus tos procesus, kas ir pašā komandā iekšpusē, gan arī sakārtot pašu ģērbtu, gan emocionālā, gan tādā disciplīnas ziņā, jo, kā saka, hokejā jau daudz lietas nāk no ģērbtos, un ja čari spēs viens par otru pastāvēt un gribēs pierādīt, un es domāju, ka Dinamo gadījumā ir ļoti daudz lietas, kuras vajag pierādīt no jauna, atgādināt ne tikai par to, ka mēs esam labākais klubs un lielākais klubs Latvijā, Baltijā,
Bet arī gribētu tos tomēr atgādināt par sevi KHL līmenī, kad mēs esam ar tradīcijām, mēs esam mākam spēlēt hokeju. Un, es domāju, ka šogad ir labas tādas pazīmes, teiksim, gan treneru korpusa, gan viss sastāvs ir tāds, lai būtu pamats domāt, ka ir ko pierādīt un ka varēsim pierādīt. Principā tā ir tāda nevis atzimšana, bet pārdzimšana. Es savā ziņā varbūt neteiktu tik skaļi, ka pārdzimšana, es domāju, ka būtiskākais un pareizākais varbūt to teikt kā pārkārtošanās. Pārorganizēšanās uz atgriešanos apakaļ pie hokeja pamatiem, hokeja saknēm. Un es domāju, tas ir tas būtiskākais, kas šo sezonu būtu jāpanāk. Atgriežoties pie Kupras, Kupra vienmēr bija Seata apakšu zīmols. Un viņi arī beidzot to zīmolu tā kā ir izdalījuši uz ārpus, un tas nosaukums ir cēlējis no Cup Racing. Uh-huh. Tur arī tā Kupra, kas ir rītīgs spāņu gars iekšā. Tas Kupras nosaukums ir par godu vienam zemes ragam, kas ir Spānijā. Šis ir vienīgais modelis? Tu šeit jau ka nē? Kupra. Šis ir pirmais Kupras modelis, kas ir 100% izstrādāts tieši par šī zīmola no nulles, uh-huh. Visu bunģi gan kas. Pirms tam bija, un vēl joprojām ir ražošanā un pārdošanā, Kupra Ateka, kas ir uz sērbāzes. Jā. Bet šis ir tā kā pilnīgi no nulles. Nu, un tad tālāk tur būs gan hibrīdi, gan es pastījos viņam Kupra Official. Visi var piesakot Instagram profilā, un tur viņi ļoti jaudīgi iet uz priekšu. Un tā viņu Volkswagen, jo tā ir viena no mašīnām, kas ir Volkswagen koncernā. Jā. Tad tā ideja ir tāda, ka tu brauc ar Kupru, kamēr tu esi jauns. Un pēc tam tu pārsēdies uz kaut kādu sportisku Audi. Mhm. Jo šeit ļoti daudz ir arī Audi stāvējis klāt, kaut kā Premium uzliks motors viens koncerns, bet nevaru vairs teikt Seats, Cupra ir izdarījis ļoti daudz. Tai mašīnai nenolasās tādas līdzības, kā tas ir parasti, kad mēs redzam, nu, ir līdzīgas, teiksim, ar Volkswagen un Škodu, tu vari redzēt, ka tur vien, nu, šitie ir uztaisījuši kaut pilnīgi jauna produkta, par ko milzīgs prieks. Komfortabli, ļoti komfortabli. Mēs tad varētu izdarīt tā, kad mēs piebrauksim pie starta. Es izkāpšu ārā ar hronometru. Un starts mums ir kur? Un starts mums ir pie karodziņiem.